Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas Smeceres Sila mototrasē notikušais Latvijas čempionāta motokrosā 4. Posms pulcēja vairāk kā 100 atlētu, kuri priecēja skatītājus ar azartiskām un aizraujošām cīņām tehniskās trases līkločos. Edvards Bidzāns bija spēcīgākais MX 85 sportistu konkurencē. Viņam sekoja Kārlis Alberts Rēšulis un Miks Martins Lohmus. MX 85B ieskaitē triumfēja Jānis Mārtiņš Rēšulis, savukārt MX junioru divitē klasē pārliecinoši uzvarīs cīnīja Jorgens Matijas Stalviku. Junioru četritē ieskaitē uz goda piedestāla kāpa Didzis Putilovs, Liu Tauras, Maciu Levičus un Sandis Frienbergs. Karaliskajā MX 1 klasē par augstākajām vietām spēkojās pieredzējušu sportistu plejāde – Tanels Leuks, Matīs Karo, Toms Macuks, Prits Ratseps un daudzi citi. Pirmo vietu ieņēma jau pieminētais Leuks, uzreiz aiz viņa Karo, savukārt trešajā vietā ierindojās Erki Kahro. MX2 ieskaitē uzvaras Laurus Plūca Karels Kucārs, kvadro amatieru konkurencē pirmā vieta Dāvim Ciršam, savukārt kvadro Open ieskaitē ātrākais izrādījās Prits Jarvlo. Blakusvāģu Open klasē pārākie bija Jānis Daiders ar līdzbraucēju Lauri Daideru, kuriem sekoja Dicis Garbenko ar līdzbraucēju Tanelu Koivu un Māra Rupeika un Kaspara Liepiņa ekipāža. Nākamais un noslēdzošais Latvijas čempionāta motokrosā posms 23. Septembrī notiks Cēsu mototrasē Ezerkalni. Čempionāta izskaņā tiks noskaidroti čempioni un sveikti arī komandu kopvērtējuma laureāti.